И она удивилась, что я первый человек, который слушает ее. Tā ir sanāca, ka viņa ir mana sieva. Tā kā palčilas, šo nav maja žena. Bet tas būtu bišķīt garāks stāsts. Bet te bija bija bolie dīnā istorija. Bet īsumā, no vkrātce, ja Dievs nebūtu iejaucies mūsu dzīves, если Бог не вторгся в нашу жизни, tad šī laulība nebūtu bijis. Тогда этой брака этого не было бы. Mēs 5 gadus nodzīvojam ārlaulībā. Мы 5 лет жили вне брака. Tas vēl mēs pirms nebijām pestīti. Но мы еще не были тогда спасены. Дэлам jau bija 3 gadi. Сыну было уже 3 года. Pirms armijas es biju ļoti grēcirdīgs. Grēcirdīgs. До армии я был очень ревнивый. Un otra galība pēc armijas bija pilnīgi vienaldzīgs. И второе, крайность была, что после армии я был равнодушным. Un abi stāvokļi bija ļoti bīstami. И оба состояния были очень опасными. Bet tad ienāca Dievs mūsu dzīvē. Но тогда приходит Бог в нашу жизнь. Viņam ir humora izjūta. У него есть чувство юмора. Nu, pirms es izgāju priekšā, lai apliecinātu Jēzu par savu kungu. Перед тем, как я вышел, чтобы принять Иисуса Господом. Es dzirdēju daudz liecības. Я слышал много свидетельств. Kādi ir saņēmuši dziedināšanu. Как люди получили исцеление. Citi finansiāli izlaušanos. Другие получили финансовый прорыв. Rādīt, rakstīties no Bībeles, mācītājs. Пастор показывал место писания из Библии. Tas viss bija interesanti. Это все было интересно. Bet esmu ļoti praktisks cilvēks. Но я очень практический человек. Man var stāstīt visu kaut ko. Мне можно рассказывать разные вещи. Bet tas nestrādās manā dzīvē. Если это не будет работать в моей жизни. Tas nenozīmē neko. Bet это ничего не значит. Un tieši tāpat es arī Dievam pateicu. И также я Богу сказал. Es iziešu priekšā. Я выйду вперед. Apliecināšu Jēzus Kristus par savu kungu. И исповедую Иисуса Господом. Un viss tas, kas šeit bija stāstīts, все, nedarbosies. Если все, что мне тут рассказывали, не будет, в моем случае не будет работать. Tieši tā, kā tu esi teicis savā vārdā, ka mēs darīsim vēl lielākas lietas. И еще так, как ты говорил в своем слове, будешь еще более делать. Ja tas tā nebūs. Если это так не будет. Mans kājas šeit draudzē nebūs. Меня здесь больше не будет. Un es dzīvošu, kā es dzīvoju savu dzīvi. И я буду жить, как я жил свою жизнь. Jūs ziniet? И знаете? Dievs pieņēma man izaicinājumu. Бог принял мой вызов. Es redzēju daudz dziedināšanas. Я видел много исцелений. Neaprakstāmi vienkārši. Neapisujami. Visu to, ko Dievs dara, esmu pārliecinājies, pat Bībelē nav aprakstīts. И все, то, что Бог делает, это даже в Библии не описано. Dievs dara vispār ārpus mūsu saprašanas. Бог делает вещи вне нашего понимания. Mums liekas, ka tā nedrīkst būt. Нам кажется, что так нельзя быть, dara. А Бог так делает. Esmu sastapies dažādas cilvēks. Я встретил разных в своей жизни разных людей. Es runāju tagad varbūt vairāk par ticīgajiem. Я больше говорю о верующих людях. Ir cilvēki, kas bija kādreiz gājuši draudzē. И были люди, которые раньше посещали церковь. Kur apmeklē citādas dažādas draudzes. Которые посещали разные церкви. Un tad es vienkārši redzu, kā Dievs strādā caur viņu dzīvē. И я вижу, как Бог работает через ихние жизни. Kad notiek brīnum zīmes. Там происходят чудеса и знамения. Kā Dievs palīdz viņam grūtībās. Как Бог помогает и в трудностях им. Man tas reāli lauz galvu. Это мне ломало мое мышление, мой разум. Runājot par baznīcu vai par draudzi. Говоря о церкви. Man ir savs viedoklis. У меня есть свое мнение. Man daudz cilvēki teikuši, ko tu esi to pašu draudzi vēl joprojām. Ej taču projām, pasties kāds mācītājs, kā viņš sludina, ko viņš dara, kā viņš dara. И многие говорили мне, что ты еще в ту же церковь ходишь, там посмотри, какой пастор, что он делает, как он проповедует, что он и так далее. Skaties, šitā mācība labāk, tā sliktāk. Посмотри, вот то учение лучше, это хуже. Bet es priekš sevis sapratu vienu lietu. Но я для себя понял одну вещь. Ja tu gribi pieaugt Dievā. Если ты хочешь возрасти в Боге. Tev jābūt tajā baznīcā, kur tu ej. Tagad tu должен быть той церкви, где ты есть. Un es pateikšu, kāpēc. Я расскажу, почему. Tāpēc, ka Dievs ķerās pie mūsu sirds. Потому что Бог, он трогает наше сердце. Viņš kaut ko griež laukā. Он что-то вырезает. Mums tas sāp. И нам это больно.
Mums jāskatās vieniem tiem pašiem cilvēkiem acīs. И нам надо одним и тем же людям смотреть в глаза. Citreiz viņi mūs aprunā. Иногда они нас обговаривают. Citreiz mēs viņus aprunājam. Иногда мы их обговариваем. Un tā Dievs rīvē. И так Бог нас протирает. Tā Dievs strādā pie mūsu sirds. Так Бог работает над нашим сердцем. Un tā Dievs var sagatavot mūsu aicinājumu. И так Бог нас может приготовить для нашего призвания. Kas būs, kas, vai es zināju, kāds man būs aicinājums? Знал ли я, какое будет мое призвание? Nē, es nezināju. Я не знал. Es zināju to, kad man jāiet uz to pašu baznīcu. Я знал, что мне надо идти в ту же церковь. Jāklausās Dieva vārds. Надо слушать Слово Божие. Un jārīkojas. И надо действовать. Un vēl viena būtiska lieta. И еще важная вещь. Mēs, kā cilvēki, cilvēciski, mēs gribam sekot cilvēki. И как люди мы хотим следовать за человеком. Mēs gribam ieraudzīt tajā cilvēkā Jēzu. Мы хотим увидеть в этом человеке Иисуса. Ka viņš ir Jēzus. Что он есть Иисус. Bet tas tā nav. Но это не так. Viņš ir tikai cilvēks. Он только человек. Un pat arī mācītājs ir tikai cilvēks. И даже если пастор есть только человек. Un mācītājs tāpat kā cilvēks. Viņš kļūdās. И пастор так же, как любой человек, он ошибается. Bet te ir atkal tā kā Dievs ir teicis savā vārdā. Но здесь опять, как Бог сказал в своем слове. Mīlie. Любите. Man ir bijuši jautājumi, pirms es iegāju aicinājumā iekšā. Мне были вопросы до того, как я зашел в свое призвание. Kāpēc citreiz spredīt vietā anekdotu stāst? Почему иногда вместо проповеди анекдоты рассказываешь? Jūs baznīcā noteikti tā nav. В вашей церкви обычно так, наверное, не происходит. Brīžiem liekas pilnīgi garām. Иногда кажется совершенно не в тему. Tad Dievs man atbildē šajā jautājumā. Но Бог ответил мне этот вопрос. Viņš teica tā, es to daru speciāli. Я это делаю специально. Tad, kad tajā brīdī cilvēks nonāk šeit šajā vietā. Когда человек в это место попадает. Nonāk par viņu mans svaidījums. Над него сходит мое помазание. Viņš dar to, ko es viņam liek darīt. И он делает то, что я говорю. Viņš pat neapzinās, ko viņš dar. Он даже не понимает, что он делает. Un esmu redzējis situācijas. Я видел ситуации. Es gan pie mācītāja neaizgājis. Я сам к пастору не ходил. Nu, uzdot jautājumus par to spredīt. Задавать вопросы о проповеди. Bet esmu dzirdējis, kad ir cilvēki gājuši pie viņas prasīt. Но я слышал, что люди ходили и спрашивали на тему проповеди вопросы. Viņš ieplēt acis, skatījās un nesaprat, par ko vispār ir saruna. И он откроет просто большие глаза, и он вообще не понимает, о чем идет речь. Ko Dievs ar to gribēja teikt? Что Бог с этим хотел сказать? Viņš saka, ja viss būtu ideāli. Если все были идеальны, ja viss sludinātu ideāli. Ja все проповедовали, если бы все проповедовали идеально. Nevarētu katrs pārbaudīt savu sirdi, viņš vēl joprojām ir mīlestībā. Каждый мог бы проверить свое сердце, есть ли он до сих пор в любви. Es saku, bet kā tad ir ar tām anekdotēm? Nu, как же есть с этими анекдотами? Ja es mācekļi tieši to pašu jautājumu uzdevu Jēzum. Тот же вопрос ученики задали Иисусу. Nu, saku, pasties, farizei sludin. Visādas likums uzliekums virsū. Un говорит, посмотри, фарисеи всякие законы выдают и заставляют исполнять. Bet ko viņi dara? А что они делают? Varētu teikt, nu, neiedzīgs nodokļus liek valstī. Или беспонятные какие-то налоги в государстве издают. Viņš atbildēja ļoti vienkārši. И он ответил очень просто. Ir palavas un ir graudi. Ir pelavas. Есть граудь. Зерно и есть плевела. Es nevarētu iztulkot to. Viņš saka, viņš teica, nošķiriet pelavas no graudiem. И он говорит, разделите плевела от зерна. Pelavas ir miesas darbi. Плевела – это дела плоти. Grauds. Это слово Божье. Viņš teica, paturiet to. Держи. To. Используйте это. Ejiet un dariet. Idite i делайте. Ļoti svarīgi pirms diakalpojuma lūgt Dievu par to, lai viņš sūtītu jums vārdu. Очень важно перед служением молиться, чтобы Бог послал слово. Personīgi. Лично. Un tas nav svarīgi, vai citi saņem vai nesaņem. Svarīgi, это не важно, другие получают или нет, это важно в твою жизнь. Un atgriežoties pie mācītājiem. И обратно вернясь к пасторам.
Pirms es iegāju savā aicinājumā, перед тем, как я зашел в своего... Devs jau bija sūtījis jau senāk vārdu. Призвание Бог послал уже раньше слово. Ja viņš gatavo, bet, viņš saberzīs to pulveri. Тогда он тебя... Ka no tevs nekas pār nepaliks. И ничего от тебя не останется. Nu, un, man pēdējā cerība bija... Моя последняя надежда была, ka mācītājs man atbalstīs. Что пастор меня будет поддерживать. Tad bija tāda situācija. И была такая ситуация. Kad tā nenotika. И так не произошло. Es piedzīvoju tā kā nodevību. Я пережил такое как бы предательство. Tāda sajūta, ka tev naziemat mugurā iekšā. Казалось, что ножом в спину бросили. Un tad es saucu uz Dievu, es teicu, ko tālāk, kas notiek. Я взывал к Богу и думал, говорил, что дальше, что происходит. Un Dievs teica tā. И Бог сказал так. Kas ir tavs kungs? Кто есть твой Господь? Es saku, tu. Я говорю, ты. Es saku, tu nesaprati jautājumu. Ты не понял вопроса. Un tā viņš man uzdāja trīs reizes šo jautājumu. И так он три раза задал мне этот вопрос. Un tas bija tas, pie kā es atgriežos atpakaļ. Это то, к чему я вернулся обратно. Ka mēs nevaram sekot cilvēkiem, mēs nevaram... Мы не можем следовать за людьми. Uz cilvēkiem skatīties kā uz Jēzu. Мы не можем на людей смотреть, как на Иисуса. Vienīgais mūsu gans. Единственный наш пастор ir Dievs tas kungs. Это Бог, Господь. Un nav svarīgi, ko runā cilvēki. Не важно, что люди говорят. Svarīgi to, ko saka Dievs. Важно то, что говорит Бог. Un svarīgi ir paklausīt, ko saka Dievs. И важно послушаться тому, что говорит Бог. Un nekur nevar būt labāk. И нигде не может быть лучше. Tai vietā, kur aicinājis tevi ir Dievs. Чем то место, где Бог тебя призвал. Tā, tagad pie otrās daļas. И вторая часть. Man ir bišķi tas tiepazinuši. Меня немного узнали. Tā. Kurš ir ilgākā gada draudzē? Есть тут люди, которые более года в церкви? Тоже, да? Visi, ja? Ilgāk? Все больше года здесь. Vai jums ir bijis tāda sajūta, tā, kad jūs tikko atgriezāties, ka es gribētu būt mācītāja vietā šeit? Было у вас такое ощущение, может, когда вы только покаялись, что вы хотели быть здесь вместо пастора? Tas nav jautājums ar zemtekstu. Это не вопрос под текстом. Tas nav slikti. Это неплохо. Man tā ir bijis. Es gribēju būt mācītājs. Bet es neesmu mācītājs. У меня было такое, ну, я хотел быть пастором, но я не пастор. Nu, esat godī. Būti čestini. Nevar būt. A, tikai tāpēc. Labi. Es kaut ko izdarīšu mazliet neprātīgi, bet es jums došu minūtu laiku. Ja vam dam minūtu vremeni. Varbūt es tādu īsu liecību tagad iedošu. Только lai краткое свидетельство, чтобы понять, о чем идет речь. Abiem atsakot, tik daudz ko teikt. Labi. Par cik es sastopos ar labdarību? Поскольку я с благотворительностью занимаюсь. Un, Dievs man ir uzticējis diezgan daudz. И Бог доверил мне довольно много. Viņš ir iedevis man plašāku sirdi. Он дал мне такое широкое сердце. Un, tad es domāju, kas notiks ar cilvēkiem pēc tā, kad pieņems kaut kādu veidu nodokļus. И я думал, что будет с людьми, когда примут решение о каких-то налогах. Un tad es tā kā bišķi bija tā kā man rokas nolaidušās. И мне как бы руки опустились. Bez Dievam teica, ko tālāk darīsim? Kas būs tālāk? Я говорил Богу, что дальше, что будет дальше происходить. Un es teicu, nebīsties. И Бог сказал, не бойся. Lai arī kas notikt. Пусть, чтобы это произошло. Pat ja arī viss sabrukt. Даже если все разрушится. Es par saviem gādāšu. Я о своих позабочусь. Es saku, esi droši. Будь уверен. Dievs man deva drosmi. Bog dal mne
храбрость. Dievs man deva redzējumu. Бог дал мне видение. Viņš man apstiprināja to ar vārdu. Es vakar mazliet dalījos ar Inesu. Я вчера с Инессой делился немного, он подтвердил мне слово. Tas bija tā, ka Jeruzalem bija ielēmkumā. Когда Иерусалим был в окружении, bija tāds pats, kad cilvēki pirka par zelta mēslus, lai izdzīvot. Было такой голод, что люди за золото покупали навоз, чтобы выжить. Bet Dievs darīja brīnu. Но Бог делал чудо. Sūtīja pravietu. Послал пророка. Un pateica, ka pēc divām dienām miltu nemaksās neko. И сказал, что через два дня мука не будет стоить ничего. Daudz smējās. Многие смеялись. Bet pēc divām dienām tas notika. Но через два дня это произошло. Apkārt ar Jeruzalemi bija ienaidnieku nometni. Вокруг Иерусалима было Dievs sūtīja sajukumu. Враги, и Бог послал смятение. Visi visu pameta. Все они все оставили. Es šausmām aizbēgu prom. И в ужасе убежали. Varat iedomāties, kas tur palika. И представьте, что там осталось. Sudrabs, zelts. Серебро, золото. Drēbes, dārgas drēbes. Дорогие одежды. Партика. Daudz pārtikas. Много разного Lopi. Вида продовольствия. Ieroči, viss. Оружие, все, все. Daudz vairāk nekā tā pilsēta varētu uzņemt. Намного больше, чем этот город мог бы вместить. Lūk, Dievs sūtīja tādu vārdu. Вот Бог послал такое слово. Vēl kādu liecību. Еще такое. Saņēmis dziedināšanu. Я получил исцеление. Es daudz dziedināšanu saņēmu. Я много исцелений получил. Bet viena situācija bija ļoti interesanta. Одна ситуация была очень интересная. Es pēc armijas atnācu. Я после армии вернулся. Vēl kā viss bija kārtībā. Все было как бы в порядке. Es vēl nebiju tik atgriezies. Я еще не покаялся. Ļoti labi pārtika. Очень хорошо нравилось. Dzēru. Пил. Алкоголь. Алкоголь. Daudz. Много. Pēc mēneša sabojās okuņi. И через месяц желудок. Испортил желудок. Bija tā, kad es nevarēju ēst tik daudz, cik es gribu. Было так, что не мог есть, сколько я хочу. Nevarēju ēst saldu, ceptu. Не мог есть жареное, сладкое. Un, tā, kad es ied kaut ko. И когда я что-то съел. Man bija jāskrien slūk. Мне было в туалет срочно. Es arī kādreiz strādāju servisā. И я работал в сервисе когда-то. Griežu skrūvus. Я просто кручу гайки. Eļļains rokas man ir. Все в масле руки. Un tad pēkšņi tā kā nazi vēdrā tā. И вдруг как ножом в животе. Un tad es saprotu, man fiks jāskrien uz to. Я понимаю, что надо срочно бежать. Tā man gāja viss gadu šitā. И все вот так было. Un tad es saņēmu dziedināšanu. И потом я получил исцеление. Draudz bija lūgus, kamēr es vēl nebija viņā. Церковь молилась, пока еще я не было меня там в церкви. Ну, nestāstīšu, kā viss notika. Bija tā, kad es vairs ieest vispār neko nevaru. Было так в конце, что я ничего не мог съесть. Es domāju, ko lai dara. Я думал, что же делать. Un tad es ēdu, sāku ēst. И я начал есть. Sāku ar salātiņiem. Начал с салатом. Un tad es pirmā reize visu to gadu ar lielāko prieku pārēdos. Первый раз за год это время я переел от радости. Ну, es biju laimīgs. Я был счастлив. Ну, Dievs arī atbrīvoja no alkohola vienlaicīgi. И одновременно Бог освободил от алкоголя. Ir tā, kad es dzēru divas lietas. Я пил две вещи. Было так. Labs šņabis. Хорошая водка. Labs alus. И хорошее пиво. Šņab bija tā, kad kaut kur pēc mēnesis bija atkal kārtīja kaut kādas svētki. И с водкой было так, что было через месяц очередные какие-то праздники. Ну, tās mazās glāzīs, paprāt, 50 ml, cik tur bija, nezinu. Какие-то эти стаканчики маленькие. Ierau iekšā. Выпил такую. Man tā sāk krati. Меня так начало... Es думал, вели сгрести эту хребушку. Начало трясти, я думал, что до потолка. Долезу. Да и сапрати, как мату не вайгаешь. И я понял, что мне это больше не надо. Рау би та. И с пивом было так. Би пи драуга. Был у друга.
uz galda labs alus. Nestaļa хорошее пиво. Iedzēru. Выпил его. Mīzels nekad neesmu dzēris. Bet sajūta bija tāda. Как бы мочу никогда не пил, но было ощущение, что это что-то нехорошее, да. Un tad es draugam teicu, kā tu to var dzert? Я спросил друга, как ты это можешь пить? Он говорит, как? Он говорит, как? Он говорит, ну что, пес мизлаем, гарше. Это же это мочой вкус какой-то. Tad viņš iedzēr. Он выпил. Viņš teica, nē, viss kārtībā. Он говорит, нет, все в порядке. Tā es arī biju no alas prījos. И так я освободился от пива. Es vēl esmu mēģinājis, starp citu, arī kristietības laikā bišķīt iedzert vīnu. И во время, пока я христианин, я пробовал иногда вино. Один раз пробовал. Пробовал один раз. Es sapratu, ka es viņu nevaru dabūt iekšā. Я понял, что его не могу в себя Tad es padomāju, ну labi, ну шампанес, kas tur var būt? Ну, я думал, ну хорошо, шампанское, что же там может быть такого? Iedzer, es arī nevaru dabūt iekšā. И его тоже не могу выпить. Es domāju, paldies Dievam, man to nevajag. И я решил, слава Богу, мне это не надо. Ja, es gan, un tad man atgriezās atpakaļ pēc 5 gadiem simptomi. Es jau biju kristietis. Я уже был христианином, и через 5 лет вернулись симптомы. Ar saistību ar kuņģi. И связанные с желудком. Un tā sajūta bija ļoti akūta. И ощущение было очень акутное. Un tas, ko es darīju. И то, что я делал. То, ko mācīja baznīcā. То, что учили в церкви. Es paņēmu svēto vakarēdienu uzreiz. Svēto večeri. Я принял вечерие сразу. Es biju saliecies krampjos. Я было очень, ну, свернуло, как судороги были. Tur bija, ну, draudzes skolā. Trešajā stāvā bija dejošanas mēģinājums. Tur man sieva vadīja dejošanu. И в школе церкви, там на третьем этаже была репетиция для танцоров, где жена вела репетицию. И es knapi uzkāpu uz trešiem stāvam. Я еле поднялся до этого третьего этажа. Apsēdos uz soliņu. Сел на скамейку. Un es teicu Dievam tā. Я сказал Богу так. Ja pareizāk sakot garīgai pasaulē. Или в духовный мир. Ja Dievs dziedina. Если Бог исцеляет. Tas ir dziedināts. Es, я исцелен. Un tas man nepieder. Tas man nepieder. Tas man nepieder. Tas nav mans. Это не моё. Par slimību jādrūt. Болезнь. Я исцелен, болезнь не принадлежит мне, это не моё. Пустунс лайка. И во время, в течение полчаса. Tas man atlaid. Все это ушло. Vienkārši vēlns gribēja atnest to atpakaļ. Просто дьявол хотел принести это обратно. Bet mums ir izvēle, kā mēs reaģēsim uz to. Но на у нас есть выбор, как мы реагируем на это. Citreiz, kad lūdzu par dziedināšanu. Иногда, когда молишься за исцеление. Citreiz cilvēkiem vēl nenormāli sāk tās sāpes pastiprināties. И иногда людям эти эта боль начинает увеличиваться. Bet jums ir jāsaprot, ka no šī brīža, kad jums uzlika rokas virsū, jūs esat dziedināts. Но вы должны понять, что с того момента, когда возложили на вас руки, вы исцелены. Tad notiek cīņa ar jūsu dvēseli. Тогда происходит борьба с вашей душой, с вашим разумом. Tad jums ir jāpateicas Dievam, kad jūs saņēmuši dziedināšanu. И тогда вам надо благодарить Бога, что вы получили исцеление. Kad tās sāpes, kaut viņas ir reālas. И эта боль, хоть она реальна, Viņš nepiedara jums. Это не принадлежит вам. Tas nepiedara man. Это не принадлежит мне. Un sātens savāc šis sāpes. И дьявол, забери эту боль. Aizai prom. Уходи. Un es slavēšu to kungu. Я буду славить Бога. No visas sirds. От всего сердца. No visas dvēseles. Всей душой. Ja tas kungs mans ir varens Dievs. Потому что Бог мой всемогущий Бог. Mums laiks vēl ir? Laiks vēl ir? Cik laiks ir? Īsnībā. Nu, labi, labi. Var bišķiņ mikrofonu skaļāk uzgriezt jau. Tāds sajūt, kas pats man nedzird vispār. O, tagad. Jā, es dzirdu. Īsnībā es ļoti garu atkal liecināju. Bet es gribēju izstāstīt to, kad Dievs darbojās.
Я хотел рассказать о том, что Бог действует. Kad viņš nav palicis mazāks. Что он не стал меньше. Kad viņš nav lielāks mācītāja Inese. Что он не больше пастора Инесы. Viņš ir tāds pats arī jūsos. Он такой же и вас. Viņš nav lielāks Benihina. Он не более большой Бенихин. Vēl kādā citā ļoti slavenā kalpotājā. Или в каком-либо другом известном служителе. Viņš ir tas pats. Он есть тот же самый. Jūs gribat iepazīt viņu spēku. Вы хотите познать его силу? Meklēt viņu. Ищите его. Jūs viņu atradīsiet. И вы его найдете. Tad ejiet un kalpojiet. Тогда идите и служите. Un tad jūs redzēsiet brīnumu lietas. И вы увидите чудесные вещи. Es gribu izdarīt vienu interesantu lietu. Я хочу сделать одну интересную вещь. Cik ir jaunais gads? Потому что Новый год. Jauni izaicinājumi. Новые вызовы. Ne tikai man. Не только мне. Bet jums visiem. Но каждому из вас. Es gribu, lai jūs padomājat kādu minūtu, divus, par ko jums pateikties Dievam, jūs varat. Vai tā ir finansiālā puse, vai tā ir dziedināšana. И чтобы вы подумали пару минут о том, за что вы можете благодарить Бога, это финансовая сторона или исцеление какое, что вы получили от Бога. Ja Dieva vārds saka. Слово Божие говорит. Pateicieties vienmēr. Благодарите Бога всегда. Psalmos un himnās. Psalmami, gimnami. Un liecības vārdu. И словом свидетельства. Šodien to vajadzētu izdarīt. И сегодня это надо сделать. Tas ir jauns sākums. Это новое начало. Viņš klusā gan uztais. Viņš bišķi patrāk. Divas minūtes. Две минуты. Padomāj. Подумайте об этом. Ko Dievs ir izdarījis? Что Бог сделал? Можешь подумать, что Бог в твоей жизни сделал, за что ты его можешь его благодарить. Nu, katrs atcerējās, ko Dievs kaut ko ir izdarījis priekš jums. Каждый обязательно вспомнил что-то, что Бог сделал в твоей жизни. Drīzāk tas būtu kā jautājums. Vai ir есть? Atcerējāties, vai Dievs kaut ko izdarījis, kādu lietu? Вы вспомнили, Бог что-то... Ir par ko pateikt paldies viņam. Есть за что сказать спасибо Богу? Visi vēl meditē. Daži. Ļoti labi. Nāc priekšā. Jauno izaicināt. Es jums laimīgi jauno gadu, svētīt jauno gadu jums visiem. Благословенный Новый год всем. Taisni, es gribu pateikties Dievam, kad man ir šī iespēja я хочу būt благодарить Бога. Jaunajā gadā. Быть в новом году. Baznīcā. В церкви. Un savā mīļajā draudzē. Varbūt es šodien bišķiņu nokavēju, man piezvanīja no Latvijas televīzijas, kad ies paskaties 10:45 iet pa pirmo kanālu mūsu filma, to, ka mēs uzņēmām Ventspilī. Es nebiju viņu redzējusi. 10:45 tikai bija kritika, film, un tāpēc es tā no malšojiem paskatījos. Ja sa starini pasmatrīju tad filmu, kuru Ventspils... Filma gāja veselu stundu. Film šolu celi čas. Jūs zināt par to izrādi par telefonu datoru atkarībām. Un es tā sēžu, un it kā tas nav mans darbs, un liekas, kad ārprāts visa Latvija to redz, kā es to varēju izdarīt un kā es sastāvu pareizos cilvēks Andra Manfeld, Gunter Rač, prāta vētras, basgitārist un man tādu filmu radās un tie nav mani bērni. Tad es tās sēdēju un es domāju, Dievs,
tu taču esi man blakām, tas nav mans darbs. Это не моё дело, это ты Бог. Vienkārši es sāku atcerēties, kad es rakstīju to scenāriju. Kad es sāku to scenāriju. Un es zināju apmēram domas, ar ko sastopās tagad mūsu pedagogi, ka tie ir bērni paliek roboti. Что дети становятся как роботы. Копе мультфильмс он висто, как они redz datoros. То, что не видят. Kad skolās ir visa atļautība, es gribēju parādīt, ka kaut ko tieši pretēju, man tas librets gāja ausī, nu, smadzenēs visu laiku, ko es tādu pamācoši gribētu parādīt mūsu bērniem, ka viņi var iztikt bez tiem telefoniem un datoriem un kaut ko labu darīt. Что-то, что дети могут что-то доброе делать без компьютеров, без телефонов. Un es tiešām lūdzu Dievs, Dievs, es nezinu, pie kā sākt, man ir pilna miskas ar papīriem. И я, Бог, не знаю, как мне начать молилась. Man nav pareizie vārdi. У меня нет правильных слов. Bet Dievs viss sakārtoja, viņš saved man ar... Бог все организовал. Andra Manfeld, kas bija izrakstījis izrādi, adat par narkotikām. И она встретила людей, которые там о наркотиках писала. Tad vienā televīzijas konkursā mums iedeva balvu, kā Ingar Viļuma dziesmi jūras akmentiņiem. Un Ingars teica, tev kolosāli bērni ir, es gribētu rakstīt mūziku viņiem. И мне дали песню Ingars Viļums, и он сказал, что я хорошие дети, я хочу писать музыку для них. Tad bija tāds, un Gunters Račs teica, Lūci, nu mēs jau gan drīz esam radi, nu kā es tev varu atteikt? И Гунтер Срач сказал, я почти как эти родственники, как я могу тебе отказать? Jo izrādās, ka manai māsai vienīgā neprecētā meita ir brīva, kas draudzējas ar Гунтера Рача sievas brāli. Es pat to nezināju. И, ну так, они почти родственники. Un vēl pēdējais tāds izbrīna fakts, ka Гунтерs Рач mikrofonu ierakst atrodas pār pa ielu, kur dzīvo Ingars Viļums Rīgā. Tātad viņi varēja sastapties katru dienu. Эти люди, которые Бог свел вместе, они жили, работали, жили рядом, они могли каждый день встретиться практически. Un tad, kad es domāju, ārprāts, bet tur taču vajag ļoti liela naudas līdzekļus. Я думал, тут нау 100, тут и 1000. Там очень много денег надо, там не сотни, там тысячи надо. Un katram bērnam vai headset, kas viens maksā 7000. И каждому человеку, ребенку надо этот, ну, этот микрофон, да? Да. Это микрофон такой, который одевается, что это он 7000 один такой стоит. Un es lūdzu Dievu, es tiešām, es teicu, Dievs parādu, uz kur pusi, lai es vispār dabu naudu. Un и я просил 45 000, tas ir šausīgi daudz, kopējā summa. Где мне такие деньги, где 45 тысяч достать вообще? Es uzrakstīju 15 vēstules pa visu Latviju. Я послала 15 писем на каждую в Латвию. Uz Latvijas mežiem, uz brīvost, visu. На разные организации, фирмы. Visur man nāca atbilde. Visdien. Latvijas meži vispār klusē. Pras Lembergam, viņš ir tavs draugs. Tu viņu tiesā aizstāvēji. И мне ответили многие, что Лембергс твой друг, ты его защищала там в суде, вот спрашивай у него. Un tad es aizgāju uz domu, izteicu visu patiesību, kāda ir. И я пошла в дом. Sakrāju visu sponsoru vēstules, ko atbildēju. И я собрала все ответы на письма и пошла в дому рассказать, как ситуация какая. Un jūras akmentiņiem 20 gadi. Tas ir mans tāds mūža, pateicoties arī Dievam tāds, kad es teicu, es vairs negribu strādāt pa skolotāju ikdienas skolā, jo tur nekas nemainās, bērniem liek mācīt komponistu biogrāfijas un neko radošu. Es teicu, man apnika rakstīt tie plāni, es gribu kaut ko savu. И благодаря Богу, это тоже эти Юры Сакменты, это 20 лет было, и это, ну, как бы, когда я хотела что-то свое взять, не хотела в школе просто учить стандартную программу, но творчески работать. Es arī ko gribu teikt, nevar tiešām, nevajag iztapāt cilvēkiem, bet vajag, ko jums dvēseli saka, jūs pasēties mūsu jaunojiešos, tad viņi ir gudri jaunieši. Kad ja ar viņiem aprunājās kā cilvēks pret cilvēku un tā lēnprātīgi lūdzot,
arī Dievam savu garu vadību, kas viņam sāp, ko viņš gribētu arī izteikt kā pedagogam, bet tai pašā laikā viņš izjūta, ka tu viņu arī izproti. И часто когда говоришь с молодёжью, то бывает, что надо молиться просто, чтобы ты мог говорить с молодёжью и чтобы они могли открыться тебе и доверить какие-то вещи как педагогу, но понимая то, что ты их понимаешь. Nu, lūk, un tā es aizgāju uz Ventspils domu, budžeta komisija bija. И я пошла в Венспилскую думу, бюджетная комиссия. Man nebija bail. Мне не было страха. Jo mēs esam Ventspils bērni. Mums nav iepirktie basketbolisti no Amerikas, un mēs esam Latvijas bērni. Divreiz esam aizstāvējuši lielajā starptautiskā bērna Eirovīzijā Latvijas godu, un visur es teicu, tā un tā, man ir tāds projekts, un es redzu šo vispār līdz galam, kad es gribētu uzņemt filmu, un tā ir Ventspilī. И я сказала, что я вижу это видение, что это, ну, мог бы быть фильм, и это могли бы снять Венспилса. Un es teicu Ventspils domē, tā budžeta komisija, es jums nedod tagad uzreiz atbildot, es jums dod nedēļu laiku. Я не прошу вам сейчас сразу ответа, я говорила там, что можете неделю подумать. Jā, un jūs saprotiet, un man pagāja otrā diena, kad pats priekšsēdētājs piezvanīja un teica, pat Landmans ir nobalsojis par mani, kas ir opozīcija. Un tā... Paglasavali daži opozīcija za to, чтобы projekta padiržali. Tas ir, es šī rīta iespaidā, kad mans vīrs teica tā, Lūci, nu kur te var būt lielāks apbalvojums jaunā gada? Rītā rāda tavu filmu. И когда мой муж даже вот говорит, в новом году, где может еще больше награда быть, что вот твой фильм показывает. Es teicu, žēl, ka no rīta tikai, jo filmu bija ielikt 19. Vakarā, bet par cik Rēders sastrīdējās, jūs zināt, ka Rēders, kas vada raidījumu viens pret vienu, sastrīdējas ar Aivaru Lembergu, un tur vienā dziesmā ir teksts mēsi ķeizar Kurzemē. Kad Rēders ir teicis, ko Lembergs iedomājies, tā ir filma lielākā Ventspilī, un kad ieliksim no rīta, lai bērni skatās, tie, kas būs piedzērušies, tad neredzēs. То фильм, который. Короче, этот фильм поставили, чтобы те ещё, которые не истверзвели, чтобы не углублялись сильно. Bet tie, kas gribēs, tie var paskatīties YouTube, bet un augusta sākumā jūs zināt, kad mēs dabojām lielo pilsētas balvu. И в начале августа, вы знаете, мы получили большую награду города. Tas ir dzīves sīkums, это bet tā ir liela pateicība Dievam, да, ka vajag nebaidīties, vajag kaut ko arī izdomāt savu, iet uz priekšu un tiešām ne cilvēkiem izpatikt. Что не надо людям угождать, но видеть свое это и... Jebkurā jomā. Любой сфере. Es vakar drusku paskatījos, ieslēdz, nekad neslēdz ar 360 kanālu, kur rādī puiši izdomājuši zeķes ar latviešu tur zīmi, nu tur Rīga vai kaut ko oriģināli, un es ap tiem es ieraudzīju Valdindra Šonaka dēlu Kristu. Man bija tāds prieks, kad viņa dabūja galveno balli, es teicu, Kristiņ, malats, tavs tētis par tevi daudz lūdza, un tāpēc es jums gribu jaunajā gadā. Man ļoti daudz visā Dieva brīnuma ir. Tāpat teikšu atklāt, pa cik ir paaudžu maiņas, es arī, nu tā filma bija, nu tā man saka, man ir griesti, un es jau redzēju, rakstot šo palīdzot ar Andru Manfeldu, kad strādāju, es redzēju, kurš bērns, kuru lomu spēlēs, un tie bērni nav vienas dienas lolojums, tie gadu lolojums, cits pats ir dziedājis, jau iedzied 17 gadus, Lorēnim tagad 20, jā, no 3 gadu vecuma, kad es redzēju tos aktieres, bet ir jaunā maiņa un ir jauni bērni un man ir varbūt tāds, nu, man tāds redzējums ir,
es redzu to bērnu, ka viņš ir maziņš, ja viņš neatlaidīgi strādās, kas ar viņu būs pēc 5, 6 gadiem, bet ja viņam nesāksies zvaigžņu slimību un viņš nebaidīsies no darba un blakus viņam ir stabila ģimene, kas teiks, nē, dēliņ, varbūt vai meitiņ, tu neskraid no pulciņiem uz pulciņiem, varbūt to, ko tu esi pabeidzis, sācis, lēnām ej uz priekšu un caur grūtībām. Ļoti daudz bērni ir tādi, ai, šodien man neiet, es iešu nākošo darbu sākt. Arī tur ir jāpieliek pulsi, ai, to pametīšu, nu es iešu tagad tur. Ja, un tas ir jebkurā jomā. Protams, katra grupa, varbūt katrs kaut kur attīsta, bet to vajag redzēt, ko tas dos manam bērnam, kā es mācēšu komunicēties, un galvenais, ko es saku saviem bērniem, mēs neesam šai pasaulē līdzīgi. Ļoti pilna sirds, vienkārši, tāpēc jūs visu nevar izstāstīt. Paldies. Man vēl kāds jāpiecāja. Nu, jūs jau zināt, kad... Jā. Pasaules saka, ka esot 7 pasaules brīnumu. Manā dzīvē ir tūkstošiem Dieva svētības un Dieva brīnumu. Un šogad es beidzot dzīvoklītī, kurā man ir silts, kurā man ir mājīga. Bet caur lielām grūtībām veļot, man Dievs beidzot iedeva tā dzīvoklī, kā tikai Dievs var iedot. Man no ārpus nav kāpnes. Mājā, reti tāda Ventspilī māja, kur no ārpus nav kāpnes. Iejot koridorā, man taisni pretī ir manas durvis, tur ir tikai dažs pakāpienes, var atrast savas durvis arī vienu pati, tāpat iznākt vienu pati. Dzīvoklīts man ir sarkanmuļš dambī 4, tas it kā ir pats pilsētas centrs, kur griežas viss autobus un viss. Centri. Bet mans dzīvoklis šai mājā ir sēts pusēs, nejūt, man ir tāds klusums, tāds miers, kāds tikai pie Dieva sirsniņas var būt. Un vēl es gribu pateikt par to, kad es esmu ļoti pateicīgi arī par otru lietu, kad Inesīte jau zina un draudz arī zina, ka man ļoti bija saspringts attiecības ar meitu, un Ziemassvētkos mēs visi bijām kopā, Dieva priekšā, pie Eglītes viņas mājās. Un atjaunojās manas attiecības, par kuras es bezgal pateicīgi Dievam, jo to varēju izdarīt tikai Dievs un tās tieši. Varētu pateikties stundām, bet nekavēšu jūs, jo izzinat, cik daudz es arī dziedināšanas es saņēmus. Un atstiņa arī man te bija tāds uzbrukums, visiem tiem pārvākšanās laikam bija smagi, tur tāpat visādi fiziski tiec. Bet kungs man tik daudz labas cilvēks lika ceļā, kas viss man palīdzēja, un šodien es ar prieku nācu šeit. Lai liecinātu jums, arī pat, ja nebūtu aicināts, es būtu pat uzprasījusies. Dārgais Jēzu, paldies, tur tikai caur tevi un tikai ar tevi es varu būt, dzīvot un slavēt tevi. Paldies Dievam. Kādu vīru vajadzētu? Kas vīriem ir? Jā, kas ar vīriem? Ar sievam tā, ka būtu skaidrs. Es jās apjūtas. Es tiešām lūdzu Dievu. Ja man jums ir Bogu. Laiku man bija problēmas liels ar dzīvošanu. Nu, man jābaļi problēmi. Es... Un burtiski. Nebila gdē žīt. Vakar. I bukvaļna včerā. Bijis mans priekšnieks. Piezvanīja un pateica, jā, tu līdās beigsies jaunā gada svētki. Braucam, skatāmies dzīvot. I načaļnik mē pazvanīl, skazāl. Paldies Dievam. Što načaļnik skazāl, paēdzim i būdim pasmodrim tebe kvartīru šās vat posle prāznika. Jādama no pēdējām rindām šeit. Nadējuši na būdušie ešo, što Bog pomožas ustrojstu na rabotu. Kad Dievs palīdzēs. Ceru, ka Dievs palīdzēs iekārtoties darbā. Amen.
Jauns izaicinājums gads. Novi gads novam vizavam. Viņš bija lozungs. Nu, Dievs man ir dziedinās, un pēdējā laikā man ar zobi problēmas. И была проблема последнее время с зубом. Бог исцелил, сейчас всё в порядке. Rīgas konferencija, un tas skaties pa televiziju, un pats domā, ka viss protēzes būs jaņem nost, un tur atkal būs naudas summas, bet nu viss ir kārtībā. Tas tāds pēdējais labs liecinājums. Последнее такое, что я молилась. Ar roku būs kārtībā. И рукой тоже всё будет хорошо. Ja brauc tiek pavasari uz Rīgos pārbaudu, tur jau tas cementiņš jau ir pusi aizvilcies, bet nu līdz pavasarim būs viss kārtībā būs. Da. Un analīzes arī labas. Analīze hoši. Bija pārbaudi, nu viss kārtībā. Paldies Dievam. Slavu Bogu. Vēl viena liecība tad. Kvadrātā, bet nu labi šoreiz, ne. Jā, tik tiešām paldies Dievam par visu, kas mums ir dots, kad mēs varam... Slavu za vse, što nam dano. Mēs varam kalpot, un Dievs redz mūsu vajadzības. Mēs možam služīt, ja Bog vidīt naši nūždi. Kad tik tiešām Dievs pārklāja un redz tas, kas mums ir uz sirds, un par ko mēs mums sāp. I što Bog pakarvāja to, što nam balīt, što v našem sirdze. Tik tiešām paldies, kad Mēs varam iet un kustēties un priecāties. Što mēs možam ici dvīgatsa i radovatsa. Lai tik tiešām Dievs atjauno mūsos, lai mēs varam atrast prieku, prieku Dievā. Što mēs mogli naici radosti Bogie. Mums ir grūti. Nevarētu teikt, ka ir viegli iet uz priekšu ar šīm šaubām. Ir visu laiku, kas mūs izšauba. Ja? Bet paldies Dievam, ka mēs varam nākt šeit, tēva namā. Što mēs možam prieci v dom atsā. Mēs jūtamies šeit kā tik tiešām kā pie tēva, kā mājās. Što mēs ošišējam sebe zies kak doma. Ka mūs saprot, ka mūs uzņem. Što nas paņemājot, nas paņemājot. Mūs atbalsta. Nas paddержavot. Īpaši no Rīgas. Особенно iz Rīgi. Un arī ikvienu, kas mums ir blākus, kas mums ir dots. Paldies par ikvienu. Slavu Bogu za vseh, kto rēdam s nami. Vēl viens cilvēks, brīvprātīgais, kas pacels roku, varēs atnākt šeit. Šo vien cilvēk, dobrovoļis, možet padņēt ruku i brīcī skazāt, za što Bogu darēm Bogu. Drosmes pietrūks, piecelt roku. Jā. Vispār vispār šodien arī pateicos Dievam par šodien, pat par šodien dienu, jo man visādi bija šodien pār, ka es šodien tiku tiekšām uz draudzī, tāpēc, ka bija tādi arī, ka skatos jau kavējai uz maršrutku, gaidu, un nav, tam ar to man jābija jāiet kājam, jo es vēl arī ziņam tas, ka es tiešām vēl par mammu uztraucos, bet, nu, es ieliku visu Dievu rokās, viņa man šodien briesmīgi krakuļo, es nezinu, tāpēc Dievs redzi, kā viss notiek, bet, nu, man jātiek, un paldies, ka tu man, nu, viņš man sargājas visu laiku uz visiem ceļiem, kad es gritu ar riteni, ja Dievs sūtīja palīgu. Paldies, ka arī Dievs dēlam tikai tu jumtu naizdedzi nepirtī, bet līdz mājām naizķēru, un ka tas notika viss Dieva laika, bet viss notiek. Dievs, es zinu, ka tu esi apsolījis, ka viss būs labi, un es turos uz tā. Un zinu, ka viss, bet eju visādiem pārbaudiem. Paldies Tev, kungs, visu. Tas bija labi, vai ne? Aplaudis Dievam. Tas bija хорошо. Aplaudismenti Bogu. Es tā saprotu, ka man laika vairs nav tik daudz. Kā? Aha, nē, nu es nezinu, varbūt, ka jāiet vēl pīrāk zēst, var kāpostiņas vēl atziest. Es gribētu bišķīt iedot arī vārdu. Ja haču dēt nemnogo slova. Īstenībā ir tā, kad es domāju, Dievs, ko tu gribi, lai es pasaku. Jā, domāju, prasīju Bogu, Bogu, što tu hoči, štobie es skazālu? Īstenībā man pa galvu maizies ļoti daudz lietas. Padomu, što v galvē manoga raznāk višī. Par mērķi nospraušanu. O
поставлении целей. Гулаю весь лайк дома про то. Я лежал, просто думал об этом. Гулаю. Да, спал. Во сна. Bet neko es noliku iz Dieva priekšā, es sapratu to, ka tā tēma ir tāda, ka es nevaru viņu tā iedot pa fikso. Ja poņēl, šo tā tēma tā kā, šo neļdzē bistra dēc. Bet vienu gan es varu iedot. No atno, ja magu padzīlīca. Ar ko pats esmu cīnies. Uz čem ja sam barolsa. Un es zinu to, ka tā ir viena no lietām. Ja znaju, šo tā aizvišķēji. Kas aizver debes ciet. Которая закрывает небо. Let's tā nenotikt. И чтобы это так не произошло, es jums iedošu vārdu. Я вам дам слово. 2 Тимотеям 2:2. Второе послание к Тимофею, 2 глава, 2 стих. Kaut gan 4 īstībā. 4. Стих. Un tā būs pat nobeigums. Un jebš kāds cīnās. Ceturtais, ja? Jā, ceturtais nobeigums pēdējā rinko. Nikakoji vojni nesviazvajat sebi dēlami žitejskimi, štubi ugadīt vojnenačalniku. Ja? Man liekas, ka mums vēlāk izskan labi. Un jebš kāds cīnās, viņš dabū un vainak tikai tad, kad viņš ir cīnījies pareizi. Mums ķerāt domu. Tātad 2. Timotejam 2. Nodaļa un 4. pants. No, ja 5. Toču 5. Piedā. 5. Если же кто подвязается, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. Galīgi nesaprotu, kas tur bija rakstījis, bet latviski ļoti labi skan. No latviskam это очень ясно звучит. Tātad, если кто борется или сражается, он получает награду только тогда, когда он сражался правильно. Ну, капец, очень раз, там, не забрали. Манчи рахствует, меня лёд трапик. Это место писания, оно очень чёткое. Цитрис мы сдагам. Часто мы... Итка пар Диеву. Мы горим якобы за Бога. Итка пар Диеву летам. За Божьи дела. Bet bez saprašanas. No bez panimanija. Uz to brīdi mums liekas, ka tas ir baigi pareizi. Na tot moment nam kažas, šo vse eto pravilno. Nu, tā kā te izskanēja no kancels. Kak zdes zvučalo? Sadzirdēja kādu mācību kaut kur. Uslišal kakoeta učinie gdeta. Un skriem prom no draudzes kaut kur citur kaut ko darīt. I bigu iz cerkvi kudata što-to delat. Labi, ja apstājās laicīgi. Хорошо, если останавливаешься вовремя. Bet slikti, ja tu visu dzīvi tā skrien. Но очень плохо, когда всю жизнь так в таком побеге. Un šī rakstvieta saka par to, kad ja kāds cīnās, viņš dabū vainak tikai tad, ja viņš ir cīnījies pareizi. Если кто-то сражается, то он получает награду только тогда, если он сражался правильно. Esmu piedzīvojis to, kad velns imitē svaidījumu. Я пережил то, что дьявол имитирует помазание. Что дьявол имитирует помазание. Bet kā var atšķirt? Как можно распознать? Pēc augļiem. По плодам. Bija vienā lūkšanas reizē. Я был на одной молитве. Tas bija rīta lūkšanas. Это были утренние молитвы. Es pats nevadīju. Я сам их не руководил. Es piedalījos tikai viņas. Я просто участвовал. Bet man patika lūkt skaļāk. Мне нравилось молиться громче. Visa sajūta runāja par to, ka pār mani svaidījums. И все ощущения говорили о том, что на мне помазание. Bet pēc trim dienām. Но через три дня. Es jūtos ļoti nelāgi. Я чувствовал себя очень нехорошо. Un es sapratu to. Я понял. Ka esmu pārbļāvs līderi. Что я перекричал лидера. Ну, kas vadīja to lūkšanu. Который руководил этой молитвой. Un kad Dievs uz to mirkli tam vadītājiem ir devis svaidījumu. Что Бог на тот момент руководителю дал помазание. Lai tie, kas ir no apkārt. Чтобы те, которые вокруг. Viņi uzpust to un zemāk lūdzu. Чтобы они наполовину тише молились. Lai viņi dzirdētu, ko vadītājs vada. И чтобы они слышали, что тот, который руководящий молитву, как, куда он ведет. То, ko es izdarīju.
То, что я сделал, es pārņēmu autoritāti. Я взял авторитет. Tā nebija no Dieva. Это не было от Бога. Un tad es jūtos nelāki. И тогда я себя чувствовал нехорошо. Tas bija mazs piemērs. Это был маленький пример. Un vēl viena rakstuvieta būs tūlītās. Еще одно местописание. Mums bija pirmā korintiešiem. Первое послание Коринфянам. Ceturtā nodaļa šķiet. И та же четвертая глава. Un pirmais pants. Четвертое, первое послание Коринфянам, четвертая глава, первый стих. Tā liek viens uz mums skatās kā uz Kristus kalpiem un Dievu noslēpumu namturiem. No namturiem galvenām kārtām prasa, ka tie būtu uzticami. Итак, каждый должен разуметь нас как служителей Христовых и домостроителей тайн Божьих. От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. Ну, tagad mēs apstājamies pie tās lietas, ko sauc par aprunāšanu. И сейчас мы останавливаемся на том, на той вещи, которая называется обговаривание, клевета. Mēs daudz dzirdam no mass-mēdījiem visādi informāciju. Мы очень много информации слышим из массовых средств массовой информации. Tieši tāpat mēs dzirdam ļoti daudz par politiku. Очень много мы слышим о политике. Daudz sliktas lietas. Много плохих вещей. Bet mums jāsaprot viena svarīga lieta. Но мы должны понять одну важную вещь. Ar savu prātu. Своим разумом. Savu runāšanu. Своим разговором. Mēs neko neizmainīsim. Мы ничего не изменим. Mēs tikai varam aizvērt debes logus ciet. Мы только можем закрыть небесные окна. Un man lūkšana bija Dievam. И моя молитва Богу была. Viņš aizvērt man mutu ciet. Чтобы он закрыл мои уста. Lai es nerunātu par šīm lietām. Чтобы я не говорил об этих вещах. Kā jau te rakstīts, ka no namtariem galvenām kārtām prasa, ka tie būtu uzticami. Как здесь сказано, от домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. Šeit varētu lasīt visu nodaļu. Здесь можешь читать всю главу. Es pat varētu ieteikt, tur arī par tiešāšanu ir sarunas un visām šitām lietām. Здесь есть очень интересно о осуждении, обговаривании. Эту всю главу можно прочитать. Tas, ko mēs varam darīt. Что мы можем делать? Mēs varam lūgt. Мы можем молиться. Bet miesa grib darīt pretēji. Но плоть хочет делать что-то другое. Mēs gribam spriest. Мы хочем хотим осуждать. Tas ir mūsu vecajā dabā. Это в нашей старой природе. Mums pievelkās ļoti negatīvais. У нас к нам очень подтягивается негатив. Kaut arī Dievs mums ir glābis. Хоть и Бог спас нас. Nomazgājis. Омыл. Devis jaunu domāšanu. Dal novoje myšlenie. Kā Pāvils teica. No Pāvils dienas, говорит. No dienas uz dienu, lai mēs atjaunojamies savā prātā. Чтобы от дня в день мы возновлялись в своем разуме. Man liekas, ka jaunajā tulkojumā kaut kā savādāk krietni uzrakstīs. Man patīk vecais tulkojums, jo viņš ir tieši tāds trāpīgs. И мне нравится старый перевод, потому что там так точно сказано. В новом переводе было как-то по-другому сказано. Tas nozīmē to, ka mums ir jāsaprot to, ka ja mēs dzirdam visu šīs lietas un mēs zinām, jā, es piekrītu, ka ir nepareizas lietas, bet tas nenozīmē Если to. Если мы слышим разные вещи, и это неправильные вещи, но мы не должны соглашаться со всем. Bet tas nenozīmē to, ka mēs esam aicināti kritizēt to. Это не значит, что мы призваны критизировать все это. Mums ir jāsaprot ļoti svarīga lieta, ka Dievs mums ir uzticējis kaut ko daudz. Ja tajā brīdī mēs domājam par to, tas nozīmē to, ka viņš ir uzticējis daudz. Если мы в тот момент думаем об этом, это значит, что Бог доверил нам многое. Tas nozīmē to, ka mēs varam lūgt par to. И это значит, что мы можем молиться об этом. Lai Dievs palīdz. Что Бог помог. Lai Dievs iejaucās. Что Бог вмешался туда. Lai atraisītu viņu varu. Чтобы развязать Божью власть. Spēku. Силу. Pat, kad mēs kritizējam, когда мы критикуем, mēs tā kā barojam velnu. Мы как бы кормим дьявола. Un viņš vēl aktizējās stiprāk. Чтобы он мог еще сильним стать. Vēl ir rakstuvieta, ka mūsu mēles galā ir vara. И есть местописание, что власти языка есть.
Vara nogalināt, vara darīt dzīvi. Власть оживить и власть убить. Mēs varam nogalināt savu valsti. Мы можем убить своё государство. Mēs viņam varam darīt dzīvi. Мы можем сделать живым. Ir cilvēki, kas mūk prom no problēmām. Есть люди, которые убегают от проблем. No šīs valsts. От этого государства. Mēs viņus netiesājam. Мы их не осуждаем. Tāpēc, ka viņi nezin, ko darīt. Потому что они не знают, что делать. Es arī nezinātu, ko darīt. Я тоже не знал бы, что делать. Bet es zinu, kas rakstīts Bībelē. Но я знаю, что написано в Библии. Es zinu, ka viņš mums aicinājis. Я знаю, что он призвал нас. Nu, lūk, dariet to. Nu, вот, дело поступайте так. Es jums atdevu vārdu, jums tagad ir atbildība. У вас есть ответственность. Ja zinu, ka jums ir problēmas, tad parokaties, vai jūs savu mutni esat atvēruši tur, kur nevajag. Если у вас есть какие проблемы, то покопайте назад и подумайте, не открывали ли вы свои уста там, где не надо. Вы знаете, что Dievs ir žēlstības Dievs. Но знаете, что Бог есть Бог жал милости. Viņš mīl mūs. Он любит нас. Viņš ir atdevis savu vienpiedzimušo dēlu. Он отдал своего единородного сына. Ka jebkurā brīdī. Что в любой момент. Mēs varam atnākt. Мы можем прийти. Pateikt vienkārši. Сказать просто. Dievs piedod. Господь прости. Un izmaini to. Измени это. Dievs ir piedevs. И Бог прощал. Un debes loga atkal ir atvērt. И небесные окна снова открыты. Tas ir labs. Это хорошо. Nebaidieties sagrēkoties. Не бойтесь согрешить. Nebaidieties kļūdīties. Не бойтесь ошибиться. Dievs zin, ka mēs esam bērni. Бог знает, что мы дети. Bērni dar muļķības. И дети делают глупости. Bet ar laiku viņi pieaug. Но со временем они возрастают. Они становятся мудрее. И они не делают такие вещи. И если даже ошибаются, они знают, куда идти. И знают, что надо делать. И хочу еще одно свидетельство сказать. Par to, ka mēs runājam par atbildību. И в связи с тем, что мы говорим об ответственности. Mums cilvēkiem ir, mēs pieaugam, bet mēs nenojaušam to, ka mēs esam pieauguši. Mēs tā kā tikko bijām tā kā jaunpiedzimuši. Mēs dzērām to garīgo pienu. И мы возрастаем постепенно, но мы не осознаем, что мы возросли уже. И мы были новорождённые, младенцы, и мы духовное молоком питались. Bet tagad mēs jau tā kā jau esam aicināti ēst jau gaļu. И когда мы призваны уже питаться мясом. Un mēs spriežam. И мы рассуждаем. Tieši tā. Именно так. Jo Dievs mums ir devis šo atšķirt labo no ļaunā. И Бог дал нам способность различить доброе от плохого. Bet atšķirība ir tajā. Но разница в том, ka mēs vēl joprojām gribam būt tajā statusā, ka mēs dzeram to mātes pienu vēl. Но мы хотим быть в том статусе, когда мы питаемся молоком матери. Bet tas nav iespējams. Но это невозможно. Jo tāpēc, ka mēs jau atšķiram labo no ļaunā. Потому что мы уже различаем добро от зла. Un tad ir jautājums. И тогда вопрос. Kāda mums izvēle ir? Каков наш выбор? Vai mēs tiesājam, kritizējam? Мы осуждаем, критикуем. Vai tā kā es minēju pirms tam, atšķiram graudus no pelavām? Или, как перед этим я сказал, плевела от зерна отделяем. Jo mums ir dota šī dāvana. Нам дан этот дар. Tikai mums ir laicīgi viņš jāierauk. Только нам надо вовремя его увидеть. Es esmu redzējis, kā cilvēki aiziet no draudzes projām. Я видел, как люди из церкви уходят. Tikai tāpēc, ka viņi nesaprot to. Только потому, что они не понимают этого. Kā Pāvils teica, kad jūs esat aicināti jau piedzīvojumiem. Как Павел говорит, призваны, призваны уже приключением. Вы уже выросли. У вас возраст такой. Серьёзно, вацам сейчас это изогнуши. Я. Ну, cilvēki tad vienkārši kritizē citu darbu, kritizē Dieva vārdu, Dieva vārdu sludinātāji. И люди критикуют проповедника, Слово Божие, работу других, служение других. Es nesaku, ka to nevajag darīt. Я не говорю, что это не надо делать.
Bet, bet jums ir jāsaprot. Nu, vai dalžina paņēt? Jāatšķir, kas ir kas. Nāda paņēt, što ir što. Ka jūs nefokusējaties uz cilvēku. Što vi nefokusirujete na ļudzei. Kas sludin vai dar ko. Которые делают что-то или проповедуют. Вы фокусируетесь на Бога. Вы фокусируетесь на Бога. Так как фокусируетесь на человека. Когда вы на человека фокусируетесь. Вы тонете. Так это на пурва. Как в таком болоте. Так как фокусируетесь на Бога. Но когда вы на Бога концентрируетесь. Вы поднимаетесь. Подсалтам головам. С поднятыми головами. Ну, палдес. Спасибо вам за внимание. Что пусть Бог благословит вас в этот год. С новыми победами. С ростом в церкви. Хотя это не в нашей власти. Это все во власти Бога. Смотрим, что мы можем делать. Просим Деву, кас ир мусу таланты. Просим Бога, что есть наши таланты. Можем ли мы служить церкви? У меня точно такой же вопрос был. И дьявол говорил, что я ничему не годен. Чтобы я не начал. Все рушится. Ну, это было только обсуждение. Обвинение. Bet, mana attieksme bija. Но мое отношение есть. Darīt visu to labāko. Делать самое лучшее. Visu to labāko, cik vien labs to var izdarīt. И самое лучшее, что я могу сделать. Es vienkārši atnāktu nosēdēt. Не просто прийти отсидеть. Tādā darba vietā. Как на каком месте рабочее. Saņemt naudu par to. И получить деньги за то. Bet aktīvi strādāt. Bet, но активно работать. Я из... Не вырежь то дарить. Если я не смогу это делать, активно работать, то меня это промно та здоровье. Тогда мне надо уходить с этого места работы. Курс вор страдать активно. Другое, где могу работать активно. Мне то дарить то весь, но весь сердце. Если ты будешь все это делать от всего сердца, но смотри, как дубль с газа извешиваем человек. Не важно, какую грязь на тебя будут поливать люди. Я сопротка, им сират я цепь захтаял. Вы должны понимать, что у вас есть отношения с отцом. Kāds ir tēvam domas par jums? И какие мысли отец имеет о вас? Man ir viegli teikt to šeit no skatos. Мне легко здесь сказать отсюда. Bet jūs sastapsieties ikdienā ar to. Но вы в повседневной жизни с этим встретитесь. Un tas nebūs viegli. И это не будет легко. Es ticiet man. Вы поверьте мне. Ziniet, ar grūtībām jūs paliekat stiprāki. Знаете, проходя через трудности, мы становимся сильнее. У нас есть общая работа, и вместе будем молиться. И очень чудесно, что ты здесь. Мы... Protams, es ļoti pateicīgs esmu par to, ko jūs darat. Я благодарен за то, что вы делаете. Jūs esat malači. Вы молодцы. Varat pieņemt to, kā sveicienu no Dieva. Можете принять это как привет от Бога. Jo Dievam tas patīk. Потому что Богу это нравится. Dievs jūs mīl. Бог вас любит. Viņam patīk jūsu sirds. Ему нравится ваше сердце. Esmu redzējis nejaukas lietas. Я видел плохие вещи. Bet tajā pašā momentā es redzu arī to, ko citi dara. И в тот же момент я вижу, что другие делают. Ну, lielākā daļa tie ir 85% dar labi. И большинство, 85% это делает добро, хорошее. Так когда я слэдзу лигум ар садарбības партнерем jaunajiem. Когда я заключаю договор с новыми партнерами. Mēs atrunājam, ko katrs dara. Мы отговариваем, что каждый делает. Jo šī sadarbība ir apusēja. Это сотрудничество двухстороннее. Un, ja kaut kas no vienas puses vai otras puses iztrūkst. Если что-то с одной или с другой стороны не хватает. Tas, kas ir atrunāts. То, что отговорено.
mums pārtraucās darbība. Un nam tā satrudņištva pierestajot. Ar jums visi kārtībā. S vami visu v parādku. Varat neustrauktīs. Možete nevolnovāts. Es vienkārši redzu to, ka jūs Dievs ceļ. Ja viežu, što Bog vas strojit. Tā kā Dievs saka, es no akmeņiem varu celt, kas slavēs mani. И как Бог сказал, что я могу из камней сделать так, чтобы они славили меня. Es nesaku jūs esat akmeņi. Я не говорю, что вы камни. Bet es saku to, ka Dievam prieks par jums. Я говорю о том, что Богу есть радость за вас. Jo man bija viena organizācija, kur, nu, kā lai pasaka, jūs sākāt taisīt tās izrādes, ja? Bija viena organizācija, kas tieši arī gatavoja tās izrādes, un viņas bija vajadzīgas конкретным проектам. И была организация, которая делала эти постановки там и чтобы для какого-то конкретного проекта. Да, санац. И так получилось, когда они нас обгай. Он тоже палик новар та дарбс vienkārši. И это осталось просто, ну они нас обошли и осталась просто работа, ну, такое впустую. Он что стафес коцен Dievs iedev jums. И эту эстафету Бог дал вам. Kā turiet to dargu. I držite to. Un es ticu, ka Dievs svētīs jūs katru. Ja vieru, što Bog každava iz vas blagoslavīt. Es to redu. Slavu Dievam. Lūdzu Dievu. Slavu Bogu. Budi malīca. Aleluja. Slavu Tev, varenais Dievs debesīs. Paldies Tev, Dievs, par šo dienu. Par Tavu vārdu, ko Tu sūtī. Ka Tu man varēji lietot. Un es ticu, ka tu esi katru šo sirdi stiprinājis, ka katrs ir kaut ko paņēmis priekš sevis. Ka tu iedroši nikvienu, Jēzus Kristu nācariešu vārdā, slavu tev, varenais Dievs debesīs. Ka tu esi Abraham, Īzak, Jākab, Dievs. Tu esi mīlošais Dievs. Tu esi tas, kurš mīls mūs katru. Es tev pateicos par šo gadu, šo 2017. Gadu, ka tu mums dod jaunu spēku vēzdas, Dievs. Ka tu mūs stiprini katru, ka tu mūs katru iedrošini. Ka tu dod katram redzējumu, saprašanu šim gadam, Dievs. Halleluja, kungs, slavu tev, kungs. Kam nav darba, tu dod darbu, Dievs. Labi atalgot darbu, bet tas, kas neatrauj no tavu vārdu, kas neatrauj no satikšanās ar tevi, Dievs, tas, kas neatrauj no šīs baznīcas, Dievs. Jēzus Kristus nācariešu vārdā, slavu tev, varenais Dievs debesīs. Kam ir vajadzīga dzīves vieta, tu dod dzīves vietu. Paldies tev, Dievs, par šīm liecībām, ka tu jau esi darījis cilvēku dzīvēs un ka tu dari. Ka tu kusties, ka tu virzies, Dievs, tās šo cilvēku dzīvēs. Paldies Tev, varenais Dievs, ka Tu esi Dievs katram personīgi. Ka Tu esi tas, kurš mīl katru personīgi. Slavu Tev, varenais Dievs, debesīs. Es lūdzu, Dievs, par to, lai mums katram ir vēl stiprāks un tuvāks attiecības ar Tevi. Dievs, mums vajag Tevi vēl vairāk un vairāk. Kungs pāri visam, jo tikai Tavā klātbūtnē, Dievs, mēs varam izmainīties. Tikai Tavā klātbūtnē mēs varam dabūt iedrošinājumu. Tikai Tavā klātbūtnē mēs varam dabūt spēku. Slavējam Tev, Tēvs, godinam. Paldies par visu, ko Tu esi darījis mūsu dzīvēs. Paldies par aizvadīto gadu. Paldies par tiem daudziem cilvēkiem, kurus mēs varam aizskart ar pārtiku, Dievs, tās kā instrumenti, Dievs, tās aizskart ar vārdu, Dievs. Halleluja, Kungs, ka tiek dota katram iespēja, Dievs. Halleluja, daudz ir aicināti, neba visi ir izredzēti. Tā saka Tavs vārds. Paldies Tev, varenais Dievs debesīs, ka šie cilvēki, kas saņem pārtika, šie cilvēki, kas nepazīst Tevi, ka viņi redz Tavs varenos darbs, grūtajā brīdī viņi piesauc Tavu vārdu. Halleluja, Kungs, viņi zin, kā piesaukt Tevi. Varenais Dievs debesīs, slava Tev, Tēvs, slava Tev, gods Tev pateicos. Halleluja, Kungs, slava Tev, Dievs, ka Tu dod visus vajadzīgos resursus šajā gadā, Dievs, kas ir vajadzīgs, ka Tu dari daudz spēcīgāk šo darbu, Dievs, tās Jēzus vārdā, ka mums nav jārūpējās, ka mums nav jāzūdās par to, kur mēs dabūsim, kā mēs dabūsim, Dievs. Halleluja, kā samaksāsim rēķins, Dievs, ka mums nav jādomā par to, ka mēs varam domāt par Tavām lietām, Dievs, ka mēs varam domāt, kā virzīties tur, kur Tu gribi, lai mēs virzamies, Dievs, slavu Tev, Kungs, ka mēs varam veltīt savu laiku vairāk Tavam darbam, Dievs. Arī tajās darba vietās, kurās mēs strādājam, Dievs, tās, ka mēs varam liecināt par Tev, Dievs, ka Tu atver šīs dūras, Dievs, tās, Jēzus Kristus nācariešu vārdā, ka cilvēki tiek aizskarti, Dievs, ka cilvēku sirds tiek aizskarts, Tavu mīlestību, lai aizskar viņus Jēzus vārdā, lai Tavu klātbūtni nonāk, Dievs, aizskar šo cilvēku sirds, cietās akmens sirds, Dievs. Ka viņi kūst
Aleluja, Kungs, ka viņi piedzīvo Tavu mīlestību, ka viņi grib vēl vairāk Tevis, Dievs. Slāva Tev, varenais Dievs, debesīs. Slāva Tev, slāva Tev, slāva Tev. Paldies Tev, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Slavēj Te, Tēvs, un godinam. Slavējam, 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 slavējam. Aleluja, slāva Tev, varenais Dievs, debesīs. Aleluja, slāva Tev, Dievs, slāva Tev. Aleluja. Es domāju, ka mēs, pa cik ir 1. Janvāris, un droši vien, kad katram ir kāda vajadzība, es domāju, ka mēs arī nevarētu aizlūgt. Un tas, kā jau es liecināju, mēs esam tikai trauki Dieva rokās. Mēs paši nevaram neko jums iedot. Un jums jāsaprot, ka Dievs lietos mūsu rokas, un tā jūs varat saņemt caur to.